Re! Viss ēters ir te! Latvijas infektoloģijas centrā un tuberkulozes un plaušu slimību centrā šorīt brīvu gultu Covid pacientiem vairs nebija. Gaļazarā pacientus vēl turpina uzņemt. Ārsti inficēto šķiro jau uzņemšanā. Ja pacients ir vakcinēts un slimības gaita nav smaga, viņš dodas ārstēties mājās. Vietu trūkums. Nu, ir slimnīca ikdiena un ikvienam nevakcinētam Covid pacientam ir jārēķinās arī ar to, ka pat smaga slimības gaita vairs nav automātiski. Caurlaid uz reanimāciju. Jo tur jau guļ tie, kuru plaušas vairs nestrādā un kuru vietā elpo aparāti. Turpināja Kīnce. Pat tad, ja pacientu uz slimnīcu atved šādi, nav nekādas garantijas, ka viņš šeit paturēs. Šķirošana sākas jau uzņemšanas izolatorā. Pagaidām tā tendence ir tāda, ka jauna pacientu ir vairāk nekā tos, kurus mēs varam izrakstīt, un tādēļ vietu deficīts faktiski ir mūsu ikdienā. Vakar no šejienes uz mājām izrakstīja 4 ar NMPD auto atvestus cilvēkus. Visi 4 bija vakcinēti, jā, līdz ar to viņiem nebija plaušu bojājumu, un mēs viņus izrakstījām uz mājām. Savukārt citi iestājas tik smagā stāvoklī, ka jau pēc datora tomogrāfa izmeklējuma viņus pieslēdz aparatūrai, uzsāk mākslīgo plaušu ventilāciju. Skābekļa terapija šobrīd no visiem, kas ir akūti atvesti un vidēji smagu slimības gaitu, vispār iespējas, ka katram pacientam ir vajadzīgs skābeklis. Intensīvā terapija ir pilna. Pat tos pacientus, kuri vēl pavasarī tiktu ievietot reanimācijā, tagad ārstē parastajās palātās. Ir pacienti, kā jau esam iepriekš, kādreiz teicu, līdz 16 stundām guļ uz vēderu. Uz muguras viņi iztur pāris stundas, viņi atkal šī skābekļa saturācija krītās dramatiski. Un identiska situācija arī Daugavas otrā krastā, Stradiņos. Visas intensīvās terapijas gultas ir pilnas. Viss ir vienādi tāpat smagi, ventilējami, kopjami, grozāmi. Turpinām cīnīties par viņu dzīvību. Abās slimnīcās ārsti uzsver vienu un to pašu. Vakcīna nepasargā no inficēšanās, bet no smagas slimības gaitas gan. Dominē viennozīmīgi nevakcinēti pacienti, viennozīmīgi. Nevakcinēto vidu smaga slimības gaita ir daudz biežāk un arī mirstība ir ievērojami lielāka. Tas nav apspriežams. Arī šeit pie mums izolatorā nokļuvuši pacienti, kuri nožēlo, ka viņi nav vakcinējušies un nu jau ir par vēlu. Aikīns Ains Kupčs, Latvijas televīzija.